Viens no solījumiem, kārtojot skolu tīklu, ir mazināt vakanču skaitu un nodrošināt pilnas slodzes darbu pedagogiem. Tam savukārt vajadzētu rezultēties ar lielākām pedagogu algām. Jā, bet vai un kā tas sekmēs jauno skolotāju piesaist nozarē? Pat labāk esam kritiski tuvu mirklim, kad puse pedagogu darbu pametīs vecuma dēļ. Turpinot sižetu sēriju skola kā iespēja, mums studijā pievienojas kolēģe Danuta Juste. Danuta, labvakar un vārds tev. Labvakar, kolēģi! Labvakar, skatītāji! Pagājušajā mācību gadā vispār izglītojošajās skolās kopā strādāja teju 21 tūkstotis skolotāju. No tiem 40 pēc studiju pabeigšanas un 181 tādi, kuri vēl studē. Tātad varētu teikt, ka jaunā skolotāja ataudze pērn bija 1%. Turpretī jau pensiju sasniegušo pedagogu skaits bija krietni lielāks. Pērn šajā vecuma kategorijā bija jau 2622 skolotāji, kas ir 12,5%. Tas nozīmē, ka tuvākajā laikā viņi līdz ar citiem vecāka gada gājuma skolotājiem tiešām dosies pelnītā atpūtā. Cik daudz pedagogu Latvijā trūkst, Izglītības un zinātnes ministrija neapkopo, jo šie dati esot pārāk mainīgi. Tikmēr vietnē ESI skolotājs šobrīd tiek piedāvātas 437 vakances. Tiesa gan daļa no tām piedāvā pat tikai pusslodzi. Kādēļ gadu no gada pedagogu trūkums ir akūta problēma? Par to sižetā. Dienā, kad skolotāja streiko, 24 gadus vecā Sabīna strādā pie sava maģistra darba. Tiklīdz pabeigs mācības, tā atgriezīsies darbā – bioloģijas skolotājas amatā. Septembra gaida ar nepacietību. Tad, kad tu pavēri kaut kādas mazas durtiņas, kuras iepriekš ir bijušas aizslēgtas, tiksim, viņam šķiet, ka viņam nesanāk tas priekšmets. Patiesībā viņš vienkārši tajā brīdī nesaprot. Un, ja tur ir vajadzīgi nedaudz dizaina domāšana skolotājiem. Man tas ir lielākais gandarījums skolotāja darbā. Vidēji gadā pedagoga izglītība iegūst 1200 dažādu universitāšu absolventi. Tomēr pretēji Sabīnai pedagoga arodam nenotic un darbu skolā pamet. Aptuveni 13% skolotāju ir darba stāžs līdz 5 gadiem, bet skolotāji, kuri būtu nostrādājuši 6 līdz 10 gadus, ir divreiz mazāk. Arī pērn pēc Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības pasūtījuma veiktais pētījums liecina, ka vairāk nekā trešdaļa jauno pedagogu tuvāko 5 gadu laikā apsver iespēju pamest pedagoga profesiju. Kādēļ tas tā? Pilnu slodzi es noteikti neņemtu, jo, manuprāt, tas darbs ir ļoti, prasa daudz ieguldījuma visās jomās. Viens no lielākajiem trūkumiem esot nesakārtotais darba grafiks. To intervijās uzsver daudzi. Ja skolā trūks skolotājs, tad viņa darbs tiek sadalīts citiem kolēģiem. Un runa nav tikai par mācību stundu vadīšanu, bet arī par gatavošanos, kas īpaši lielu apjukumu radīs kopš skola 20-30 mācību saturu ieviešanas. Neizpratne, kādus materiālus bērniem dot, kur pie tādiem tikt, un galu galā, kā nodrošināt, ka ar mācību saturu klasē visi tie galā vienlīdz veiksmīgi. Mums ir nepieciešams piesaistīt skolotājus, lai optimizētu šo te kontaktstundu skaitu skolotāju. Problēma ir piesaistīt un noturēt nevien jaunos pedagogus, bet cīņa notiek par ikvienu skolotāju. Nav jau tik vienkārši atrast šos pedagogus, un tad, ja tu pie tā pedagoga esi tic, tad ir jātur. Tad noteikti tās, jāsaka, meklēšana, pārvilināšana mēdz notikt, katrs mēģina piedāvāt to savu tā kā labumiņu šim pedagogam. Mums, piemēram, tikko arī aizgāja matemātikas skolotāja, kurai piedāvāja Smiltenes vidusskolā darbu, un viņa ikdienā mēroja 78 km. Tajā brīdī man kā direktorei rokas ir sasietas, un es nevaru nekā atrast šo te veidu, kā viņu pierunāt, palikt šajā skolā. Un, ja nevar atrast jaunus pedagogus, tad lūdz vecajiem, tiem, kuri jau pensijā. Tad jau es gan nopozicionējos, es tikai pensionāri būšu un par sevi tik domāšu un vairāk neko. Un tad direktori Ruta. Viņa cilvēks man tik žēlīgi prasīja. Nav matemātikas skolotāja. Lūdzu, varbūt tur līdz jaunam gadam. Mēs varbūt davosim jaunu skolotāju. Kā jūs domājat, tā es esmu? Viens no ministrijas mērķiem, kārtojot skolu tīklu, ir mazināt brīvo vakanču skaitu un nodrošināt pedagogiem pilnas slodzes darbu. Tas savukārt kā ierēģi sola palielināt arī pedagogu algas un profesijas prestižu. Šobrīd mēs redzam, kāds ir prestižs pedagogu profesija. Ļoti, ļoti grūti ir pārliecināt jauniešus doties studēt pedagoģiju. Jo ar to mēs saskaramies un saskaramies visās izglītības pakāpēs. Tomēr daļā pedagogu solījumu ticību nevairo.
Mēs kaut kā uz tām reformām visu laiku. Reformējam. Es pati braucu uz Dāniju, uz citām ārzemēm. Smelties pieredzi. Man mūždien ir dusmas bijušas, ja jūs teicat, kāpēc dusmas. Dusmas bijušas un tāds kā mazvērtības kompleksi. Pagaidiet, kāpēc Dāņi nebrauc pie mums smelties šo pieredzi? Vai tiešām mums nav izglītības nozarē tādi jautājumi, kas mums... Oh, cik labi izskatās. Se, ja, izskatīgi. Labi. Jā, ar jaunu skolotāju piesaisti nozarē sokas grūti, un kas ir vēl jāņem vērā, jau pirms 5 gadiem noskaidrojās, ka 51% pedagogu Latvijā ir vecāks par 50 gadiem. Šodien tas nozīmē, ka tuvāko 5 gadu laikā būs jānomaina katrs otrais skolotājs. Taču kā notiek cīņa par skolēniem? To skaidrosim jau rīt. Tagad vērts atkal jums, kolēģi.